Bet nu joks pie malas, jo pienācis laiks noskaidrot, kuram galu galā izrādīsies taisnība. Un vai bročiem izdosies apturēt reāli līderus ar Lausku un Badirogu. Aiz kā brocēni starts sastāvs tieši tāds, kādu Valdis Valters nosauc treniņā. Štelmhers, Šneps, Bagatskis un apvies spēlētāji – Fergusons un Timons. Zelīko Obradovičs pretī lika ar Lausku, Antuanesu, Santosu, Hererosu un Orengu. Ne starta pieciniekā, nekādu citu brīdu laukumā tā arī neparādījās Dažens Badiroga, kurš kā noskaidrojās tikai spēles beigās, iepriekšējā Spānijas čempionāta spēlē bija gūst traumu un šajā mačā piedalīties nevarēja. Tikmēr kā 800 skatītājiem klātesot, divi punkti jau pirmajā uzbrukumā ar Lauskam, taču Bagatskis atbild ar to pašu un līdz 6. Minūtei spēle rit punkts punktā. Pēdējo reizi vadībā, 17-16, mainieki izverzās pēc šī ar Lauska metiena, jo lielākoties pateicoties Bagatskim un Fergusonam, ar lielāku vai mazāku pārsvaru visu spēles laiku priekšā atradās mūsējie. Vienīgais, ar ko viņi tā arī netika galā, bija Hereros, kurš bija precīzi no jebkuras pozīcijas. Puslaik 16. Minūtē broču pārsvars jau 7 punkti, un Obradovičs kungs izskatījās visai norūpējies. Puslaik beigās nospīdēja pirmā mača varonis ar Lauskas, un pēc spēlētām 20 minūtēm rezultāts visai negaidīts – 50-45 par labu viesiem, un reāls iespējas iegūt vajadzīgo 16 punktu pārsvaru, lai uzvarētu divu spēļu summā. 1, 2, 3, 4, el basket es fantástico! Otrais puslaiks iesākās ar mūsējo otrā vienu 7-0 jau pirmajā minūtē, taču 12 punkti tā arī palika maksimālais pārsvars. Galvenais vaininieks bija tas pats Hereros, kurš broču grozā lādēja vienu bumbu pēc otras. Zem groziem gandrīz visu spēles laiku saimniekoja mūsu mēlņi, un nerad šī pašaizliedzīgā cīņa vainagojās ar gūtiem groziem. Taču šis Ferguson bloks ne tikai izraisīja 1995. Gada labākā trenera izbrīnu, bet ievadīja arī ātro uzbrukumu, kurā Bagatskis pamanījās gūt pat 3 punktus un aplausus no Valdo Altera puses. Taču vēlme sasniegt tik kāroto 16 punktu pārsvaru bija pārāk liela un sekoja sasteigt uzbrukumi un neprecīzi metieni. Puslaika 7. Minūtē rezultāts jau 61-60. Vairāk Šnepu un Bagatskis trējuši pēc kārtas. Rezultāts starpība atkal pārvērta līdz 9 punktiem, taču neapturamais Hereros glābi savējos no izstāšanās cīņā par Eirokausu, bet ne komandas godu. 88-84. Tāds ir rezultāts, ar kādu ASK brocēni viesos pārspēja 8-kārtējos Eiropas klubu čempionus, 27-kārtējos Spānijas čempionus, 20-kārtējos Spānijas kausa ieguvējus, Koroča kausa ieguvējus un šī gada Spānijas čempionāta līderus – karalisko klubu Real.